Labvakar, Nacionālā drošība! Šodien mēs esam četri – ģenerālis Kārlis Krēsliņš, pulkvedis Raimonds Rublovskis un es Marlēna Pirvica. Šodien mums ir viese – Ilze Jurča, politisko norišu vērotāja Latvijā un bijušo knap priekšnieka vietniece. Labvakar, Ilze! Labvakar! Prieks jūs šovakar redzēt! Man arī prieks. Viena lieta, kad ir runa par pieaugušu cilvēku izvēlēm un rīcībām. Bet otra lieta, kad ārvalstu varu ietekmē pakļautā vietējo valsts vara, pieļauj, es atļaušos teikt, eksperimentēt ar mūsu bērnu veselību. Izdarot spiedienu uz bieži vien nezinošiem un bailēs apmātiem vecākiem. Līdz šim medicīniskie zinātnieki bija pārliecināti, ka bērnus šis vīrus neskar, jo bērnu imunsistēma ir ļoti spēcīga, bērniem nav nepieciešama vakcīna. Taču pēkšņi dzirdam pretēji vārdi no Latvijas politiķa mutēm. Bijušais Latvijas prezidents Zatlers kādā intervijā teica, bez bērnu vakcinēšanas uzvarēt vīrusu nebūs iespējams. Tagad ieskatīsimies faktos, uz kādu rīcību bērnu vecākus aicina Zatlers. 1. Jūnijā norisinājās Veselības ministrijas preses konference, kurā dalībnieki runājot par Eiropas zāļu aģentūras kontekstā bieži lietoja vārdu rekomendācija un ieteikums. Taču kāpēc es vēršu uzmanību konferencei, jo runa bija par mūsu Latvijas bērniem? Pētījumā piedalījās 1100 bērni, kurus novēroja tikai 2 mēnešus. No tiem, kuri saņēma pirmo devu, blakus efekti konstatēti 86,2% vismaz sāpju veidā. No tām 43% apzīmēt kā vidēji smagas, bet 1% kā ļoti smagas. Otro devu saņēmušajiem sāpju blaknes konstatēta 78,9% gadījumu. Un pēc tā secināts, ka šī viela ir droša. No 2. Jūnija Latvijā tiek uzsākta no 12 līdz 15 gadu vecu pusaudžu vakcinācija. Zāļu valsts aģentūra Zāļu reģistrācijas departamenta vadītāja Elita Pavlovska Veselības ministrijas preses konferencē teica, nav datu par vakcīnas ilgtermiņa drošumu. Šinī gadījumā tie pieejami par 2 mēnešiem. Tieši tāpat kā par pieaugušajiem. Tātad šī informācija ir jāievāc uzmanību pēc reģistrācijas periodā. Tas ir pats klīniskais pētījums. Līdz ar to kompānijai ir uzlikts nosacījums ziņot par šo pētījumu tālāku iznākumu. Pētījums turpinās vēl 2 gadus. Citāta beigas. Tātad runa ir par pētījumu turpinājumu, un mūsu Latvijas bērni piedalīsies šajā pētījumā. Un tagad, Ilze, jūs tomēr esat Latvijas speciāliste arī politiskā nozarē. Kā jūs to redzat, notiek politisks spiediens no ārvalstīm, kā es teicu, vai tomēr es pārspīlēju situāciju, un nav nemaz viss tik slikti? Nē, nu, es domāju, ka tas politiskais spiediens, varbūt, ka viņš kaut kādā veidā pastāv, bet es domāju, ka tur drīzāk pastāv kādas politiskās vienošanās. Un es domāju, ka tās politiskās vienošanās ir ne tikai valstu līmenī, teiksim, par kaut kādiem bonusiem valstī, kā tādā, ja valsts izpildīs noteikti kaut kādas Eiropas kritērijas, tad valstī būs kaut kāds labums. Es domāju, ka tur arī pastāv tas subjektīvais faktors, un es pieļauju, ka tur ir arī kādas personiskas dabas ieinteresētības, jo mēs jau arī ar jums iepriekš runājām, un visi soctīkli vārās par to, ka nu šiem politiķiem vairs Latvijā darba nebūs.
bet šī, ko viņi šī gada laikā ir vispār izveidojuši un kā viņi ir izpildījušies un kā viņi ir demonstrējuši savu neprofesionalitāti visaugstākajā līmenī, ka viņiem šeit visticamāk darba vairs nebūs, nu tad viņi ar lielu pionieru centību tagad cenšas kaut kādā veidā izkalpoties iespējams Eiropas kaut kādam struktūrvienībām, lai viņi kaut kur varbūt rastu kaut kādas dzīves vietas un darba vietas tajās struktūrās. Kā tas arī agrāk bija padomu laikos, ja, teiksim, kolhozu laikos, ka izpildīja normas un šausmīgi izkalpojās esošajai varai, un tad pēc tam dabūja kādu labāku amatu, kādu labāku kumos no kopējā pīrāga. Es domāju tā, bet otra lieta ir arī tā, ka Latvija vispār ir bijis no laika gala, vispār sadarbībā ar starptautiskām organizācijām bijusi tendence vienmēr pārpildīt tās prasības un pārpildīt to plānu, un to mēs arī šobrīd redzam. Kas notiek saistībā ar naudas atmazgāšanas jautājumiem, kur tur arī Latvija ir pārcentusies tik tālu, ka tas jau sāk traucēt biznesam. Tas pats notiek arī ar vakcināciju. Bērnu vakcināciju, nu tas vispār ir pēdējais piliens, nu, ko viņi vispār varēja atļauties, ka bērns, nu tomēr bērns tā ir svēta lieta, ja? Jebkurai tautai, jebkurai nācijai bērns tā ir svēta lieta un par savu bērnu un veselībām un dzīvībām jārūpējās īpaši un man pārsteidz šo politiķu un arī ekspolitiķu šīta bezatbildība, kā viņi uzņemās tādu atbildību šobrīd, jo tas jau nekur viņu teiktais, viņu darītais jau nekur nepazudīs. Viņi šobrīd aicina uz eksperimentālas vielas ievadīšanu bērniem un faktiski aicina vecākus un pašus bērnus piedalīties eksperimentā. Un tad ir, cik ir jābūt savas ģenialitātes apmātiem, pēdiņās ģenialitātes, ka viņi uzņemās tādu atbildību ieteikt šo produktu citiem. Es teiksim, labi, sen vairs nebrīnos par Zavacku, ja, jo arī tur ir kaut kādi nesaprotami, neizskaidrojami faktori, kāpēc ir šī te apmātība, ka objektivitāte paliek otrajā plānā un ir tikai tāds trieciena tempa presings, ka ir jādara, jāvakcinējās. Bet par Zatleru, ja? Nu, ka Zatlers, nu pēkšņi Zatlers ir kļuvis arī infektologs un epidemiologs, ja? Nu mīlīt, arī, nu kā savulaik, kad Zatlers stājās amatā, kā par viņu viens žurnālists izteicās, ka viņš ir, nu ka viņš visur bāzās ar savu klātbūtni un ar saviem padomiem un ar savu viedokli, par viņu toreiz teica tā, ka visās kāzās līga un visās bērēs nelaiķis, ja? Nu, tāds bija tas novērtējums. Nu, tad tagad arī. Savukārt es klausījos vienu franču zinātnieku, infektologu, manuprāt, vai tik viņš pat nebija Nobel prēmijas laureāts, bet es uzvārdu neatceros. Viņš savukārt, kā zinātnieks, pilnīgi strikt pateica, ka pirmām kārtām neprāts ir pandēmijas laikā potēt cilvēku. Tas ir absolūts neprāts, ja, jo tas ir pilnīgi pretēji visiem gadu desmitiem medicīnā praktizētai lietai. Nu, otrām kārtām ar šīm eksperimentālām lietām. Ja? Nu, tāpēc nu, mans viedoklis, nu, es nevaru savādāk šo visu novērtēt kā šoks. Ja? Kas šie cilvēki ar savu jau ar bērniem. Cilmanību un ar to savu izcilību laikam ir tik tālu apmāti, ka viņi nedomā trīs gājienus uz priekšu, ko viņi atbildēs tiem, ja sāks līst ārā blaknes. Un ja tās blaknes neizlīdīs tagad, bet izlīdīs pēc gadiem, ka tiem bērniem būs jārada bērni. Un ja tur, ja nu gadījumā, nu kaut vai tīri hipotētiskā līmenī apsvērt, vai tādas iespējamības pastāv, tas vispār nav tulkojumā šādu pārdomu, šādas analīzes, kā tas varētu atstāt tālāk ietekmi uz kaut kādām ģenētiskām izmaiņām, kā tas varētu atstāt ietekmi uz spējām radīt bērnus. Jo mēs jau iepriekšējos redzījumās ar jums runājām, ka pētījumi, kaut vai par grūtniecēm, pētījumi par to, kā tas atstāja iespēju uz pēcnācējiem, nav žurka spēles, nu. Un tagad, nu, klausieties, tagad bērnus pēc eksperimentiem ar žurkām un pelēm, ja, nu, kaut kā tik sātaniski
Nu, tiešām es varētu piekrist. Tiešām ir sociālos tīklos viena ļaužu grupa, kas nu, tiešām to jau sāk piedēvēt kaut kādām tādām ārpus saprāta parādībām, kā kaut kāda sātaniska apmātība. Nu, es nezinu, kā to nosaukt. Nu, man nav komentāru. Un vēl viens jautājums arī par to, kad tagad kā būs ar donoriem. Jo, nu, teiksim, kaut vai labi ir. Ar bērniem, nu tās ir šausmas. Nu, tas ir šausmīgi, un turpat nav vairs neko piebilst, neko pielikt, neko atņemt. Ja? Un pat ja šie bērni pēc 14 gadiem sev sakropļos, nu iedomājieties, viņiem izdara šo poti, un viņiem pēkšņi ir kaut kāds tāds blaknums, ka viņi paliek par invalīdiem, un kas tad par viņiem atbildēs? Tad atbildēs par viņiem vecāki, vai ne? Kāda ir valsts aizsardzības programma? Vai valstī ir kaut kāda civiltiesiska apdrošināšana pret šādiem gadījumiem? Nav. Ja? Tas pats par donoriem. Liela daļa cilvēku nu šobrīd uz vakardienas rēķina ir pirmo devu valstī saņēmuši 26%. Ja? Nu, prezumējot, ka viņi aizies arī pēc otrās devas, nu, valstī varētu tā aptvere būt ap 30%. Ja? Pārējie 70, nu pieņemsim, viņi negrib vakcinēties, bet ja viņiem ir jāpārliek donora asinis, tie arī tie problēma jautājumi, kas par ko joprojām, kā klusē par blaknēm, kā klusē par nāvēm, kā klusē par nākotnes perspektīvu 2, 3 gadus griezumā un skatījumā, kas notiks ar šiem vakcinētiem cilvēkiem, kāda varētu būt eventuāla attīstība šai te vakcīnai, ņemot vērā, ka būs jārevakcinējās arī. Ja. Tādas analīzes joprojām nav. Bet ir tie saukļi, ir tās joprojām vienādās runājošās galvas, ja? Acīm redzot, kuram pietrūkst uzmanības un PR, ja? Tas tiek paaicināts izteikt viedokli par vakcināciju. Ja? Nu, es nezinu, nu, mani māc šobrīd šausmas par visu šo notiekošanu. Vīri, jūs tomēr esat vīrieši, un varbūt jūs mūsu emocijas varat tā nedaudz rezumēt, kā jūs skatāties uz šādu situāciju valstī, Raimond? Es varu teikt piekrist Ilzei par viņas situācijas redzējumu, jo nu, te man ir pāris tādas replikas, ka pirmā, vai šie cilvēki praktiski saprot, ka viņiem ir politiskas beigas un šobrīd cenšas izpildīt vēl beidzamos pasūtījumus, ko viņi saņēmuši. Nu, visticamāk, viņiem ir kaut kādas personiskas un citas vienošanās ar Eiropu. Nu, teiksim, tā nosacīti runājot militārā valodā, ka lai viņi izdara darbu un gan jau viņus izglābs pēc tam no tās teritorijas, ja, kas bieži vien nerezultējās ar patiesību, jo pārsvarā, no jāsaka, cīniski izpildītājs pēc tam pamet viņu liktenim, kad viņi izpildījuši savu uzdevumu, viņus vienkārši pamet viņu liktenim tajās valstīs, kur viņi tur ir ar attiecīgajām sekām. Tā tas bija citos gadījumos Afganistānā, Irākā, Vietnamā un visur citur. Tad cilvēki, kuri pilda pasūtījumus citu valstu, nu, viņus pārsvarā neevakuē. Viņi izdara savu, kā saka, melno darbu un paliek pēc tam saņemt savu likteni, kāds tu katram tur ir. Tas ir viens, ja, jo izskatās tiešām, ka pretēji visiem kaut kādiem loģikas likumiem nu, notiek aizvien tālāk un tālāk šīs situācijas eskalācija, pie kam es domāju, ka pat šie visi cilvēki, kuri tur šobrīd ir nolikti, ja, gan ministra izskatā, gan iepriekšējās ministras izskatā, gan infektologi, nu, viņi arī tiek nomainīti uz laukumu. Nu, teiksim, ir brīdis, kad Pavļuts runā katru dienu, tagad viņš ir pazudis, tagad, laikam, Perevoščikovs atkal dumpi runā, pēc tam atkal viņus nomainīs. Jo es domāju, ka arī šiem pašiem cilvēkiem, nu, ir, nu, viņi nevar nejust, ka nu, daži no viņiem ir, laikam, visvairāk ienīstie personāži valstī. Tiksim tā, jo cilvēku emocijas arī ir pietiekami lielas, un šis jautājums par bērniem, nu, es pilnīgi piekrītu. Nu, katram ir bērni, un visi saprot, ka jau kaut kas notiks ar bērniem. Tas ir traģēdija pati pa sevi, pat nemeklējot vainīgus. Tā ir traģēdija jau, pats fakts ir traģēdija, ka kaut kas notiek ar šiem bērniem.
Bet tas, ka tajā iesaistās vēl dažādi personāļi, no kuriem arī laikam pietrūkst uzmanības, nu, tas veicina vienkārši, vai, teiksim, tā, mans secinājums būtu tāds, nu, ka acīm redzot daļa no viņiem tiešām cer, ka viņu kaut kādi darbi tiks novērtēti, viņus evakuēs kaut kur uz Eiropas struktūrām. Kā daži mums iepriekšējie premjeri, kā saka, paspēja aizmukt uz Eiropu. Daži no viņiem vienkārši, nu, acīm redzot, dzīvo savā burbulī un ir apmāti līdz tam brīdim. Nu, kā jau galvenais cīnīties ar vīrusu, kas pēc tam notiek ar cilvēkiem, ar ekonomiku, ar biznesu, vai tur būs tuksnesis vai ne, teiksim, viņi tālāk par šo cīņu vīrusu nered. Nu, jāpiekrīt arī tam, ka ņemot vērā, ka no acīm redzot vairāk par 30% nebūs vakcinēto ar abām vakcīnām, nu, notiek šis spiediens visās jomās. Bet es domāju, ka viņš nebūs rezultatīvs, tāpēc, ka, nu, acīm redzami tā, teiksim, tā cilvēku grupa, kas dažādu iemeslu dēļ to ir izdarījusi, nu, viņi tuvojās jau, teiksim, noslēgumam, vairāk cilvēku visticamāk nebūs. Nu, tad, protams, būs jautājums, kādā veidā esošie cilvēki, kas šobrīd ir pie varas, kādā veidā viņi centīsies tomēr, nu, teiksim, tos ciparu paaugstināt. Atcerēsimies, ka pavisam nesen Dumpis minēja 80%. Vakcinēt, nevis pat jau 70, bet 80. Ja, no kurienes viss šie skaitļi nāk, kas viņus ir aprobējis, nu, es nezinu. Tas ir, teiksim, viens liels moments. Otrs, kam es gribētu pieskarties, tomēr ir, nu, jāsaprot, ka pie mums, diemžēl, Latvijā, kā mazā valstī ar novēlošanos, nonāk visi, teiksim, pasaules procesi, kur kaut kur sākās, bet viņi agrāk vēl nonāk ar zināmām sekām. Nu, šeit es gribētu pieminēt ASV prezidenta tomēr Joe Biden izdoto rīkojumu izlūk dienestiem 3 mēnešu laikā viņam sniegt informāciju, vai tas tomēr nav cilvēku radīts vīrus. Ja? Un uzreiz var pamanīt, ka te visi šie dziedātāji, kas šeit dziedāja un apsaukāja visus pārējos par sazvērstību teoriju izplatītājiem, nu, pēkšņi arī šodien jau lasu, ka izrādās ir divas teorijas, ka izrādās varētu būt situācija, ka, teiksim, tas viss noticis ir laboratorijā. Man viens jautājums šajā sakarā bija, kas, teiksim, tas vīrus vai tas sikspārnis, teiksim, tā netika apēsts kaut kur Pekinā vai Šanhajā, bet tieši pilsētā, kur ir laboratorija, nekur citur. Bet tieši tajā konkrētajā pilsētā, kur ir konkrēta laboratorija, kur izrādās, ka pēc tam izrādās, ka daļa no šīs laboratorijas ir finansējuši amerikāņi ar šo te Fauci, doktoru Fauci un viņa institūtu. Nu, respektīvi, sāku uzspēlēt dažādas interesantas lietas. Un es, protams, pieļauju, ka ir virkni cilvēki, kuri ārkārtīgi baidās no situācijas, ja pēkšņi būs pamatots informatīvs ziņojums, ka šis vīrus ir cilvēku radīts. Un tad tas pilnīgi maina, teiksim, visu to pasaku par sikspārni un par to, ka tā ir dabas, teiksim, stihija. Tāpēc es domāju, ka mūs arī šajā situācijā priekšā gaida ļoti daudz dažādu notikumu, jo, ja tiks pierādīts, ka tas ir cilvēku izveidots vīrus, un, protams, kā es jau minēju, būs jautājumi, kurš tad galvā finansē visu šos zinātniskos pētījumus un kā pārbaudīšos pētījumus. Un tas varētu, protams, radīt, nu, ārkārtīgi liels problēmas cilvēkiem, kuri pārstāvēja, teiksim, šo te sikspārņa versiju un apkaroja, teiksim, dažādiem līdzekļiem to otru versiju. Protams, ka raugoties no tādas perspektīvas gan Eiropā, gan ASV, gan arī šeit noteikti visus tos galvenos sikspārņa versijas cīnītājus viņam nāksies upurēt politiski vai savādāk, jo jūs nevarat vienkārši dziedāt. Vienā dienā, teiksim, situācija, ka visi tie, kas pēta tomēr iespējamo, teiksim, tā vīrusa izveidi laboratorijā, visu laiku viņus apsaukāt par foliju galvām un par psihiem un par attiecīgi sazvērniekiem un tā tālāk. Un pēkšņi tā klusām piekrist. Nu, ka šobrīd mēs esam situācijā šodien, burtiski nedēļas laikā, ka izrādās, ka šī otrā versija arī ir tiesības dzīvot. Un ka šī otrā versija izrādās, jau ir otrā versija, ka tā vairs nav, teiksim, sazvērstības teorija vai kaut kādu psihopātu izdomājums, ka izrādās, tā ir versija. Ja? Tātad ir divas līdzvērtīgas versijas, kuras nu tagad pētīs. Tā kā man, protams, šobrīd nav, nu, varbūt, teiksim, tāda secinājuma par to, kādas sakas varētu būt, bet
Katrā gadījumā arī cilvēki ASV ir sasparojušies, un, teiksim, ja mums vien politiski, tad Baidena politiskie pretinieki ir nopietni sasparojušies, apmēram, ka divus gadus pēc šī vīrusa, teiksim, tā iznākšanas, beidzot vecais Džo ir komisija izveidojis, un beidzot viņi sāka interesēt galu galā, vai tas ir, teiksim, sikspārņa, radīts vīrus vai tomēr cilvēki. Jā. Divi gadi pagājuši, kolēģi, jā, ar milzīgi izpostītām visām lietām. Raimond, tagad sākās tāda atpakaļgaita. Raimond, es gribētu mazu repliku. Vakar vispār bija brīnumu diena. Jūs neievērojāt, cik vakar bija brīnumaina diena? Ievērojām. Jā, ka pēkšņi notika varakļānu fenomens, vai ne? Ka pēkšņi, bet ļoti interesanti, kā tas varakļānu fenomens un Levita iznāciens ar iespējamo Saeimas atlaišanas mājienu, ja? Kā viņš pēkšņi mainīja epidemioloģisko situāciju valstī, jūs sajūtāt, es no rīta 6:30 dzirdu melns uz balta, mūsu atkal jampampiņiski optimistiskie rīta panorāmas vadītāji lepni ziņo, ka nu beidzot ir tas brīdis pienācis, ka antivaksariem piegriezīs skābekli un pakalpojums varēs izmantot tikai vakcinētie un izslimojušie, un pat nederēs tests un lepni ziņo un visu. Dienas ziņās, mīlīt, bilde pilnīgi cita. Ir noticis brīnums, jo pa vidu ir iznācis prezidents, pavicinājis varakļānu fenomena sarkano kartīti, pēkšņi Perevoščikovs atkal tos burbuļus pūzdams stāsta, ka valstī steidzami ir uzlabojusies epidemioloģiskā situācija. Valstī ir tik labi viss, ka visi varēs izmantot noteiktus pakalpojumus, ka varēs skatīties, ka varēs, kas tur bija, lielveikals strādāt pēkšņi. Pilnīgi, saprotiet, tāds, nu, es nezinu, nu, varakļātniem, es nezinu, mums ir varakļāniem jāuzceļ kaut kāds piemineklis, jo tas varakļānu fenomens iekustināja tik daudzus procesus, ka pat vīruss apkrita, nu, nokritās rādītājos, ja? Tas jā, Jūs, es to pilnīgi piekrītu, es vakar arī ievēroju tieši to pašu, ko tu, un es varbūt, teiksim tā, no vietējā līmenī, tas, protams, ir varakļānu fenomens, nenoliedzam, bet es domāju, ka tie cilvēki, par kuriem mēs šodien runājam, viņi tieši tāpat seko un lasa, ko viņa priekšniecība, teiksim, Eiropā un ASV dara. Un jebkuram birokrātam, saprot, nu jebkuram, kurš ir bijis valsts pārvaldē vai teiksim, nu, ilgi strādājis vai dienējis, nu viņam ir no dažādiem paziņojumiem principā skaidrs, pa ko ir runa. Ja? Un tad, kad ir runa, nu, zin kā bieži vien, teiksim, tāds metafors, ka bieži vien, teiksim, pilnīgi militāri sakā, avīzē raksta, ka notiek plānveida atkāpšanās un frontes izlīdzināšana, lai visi zina, ka visi tur ir sasisti lupatās. Ja? Tieši tāpat visi saprot, ka ja pēkšņi Džo Baidens ir pats apšaubījis, teiksim, šo te versiju, nu, kurai vajadzēja būt sikspārni, ja? Un pēkšņi saka, ziniet, mums vajadzētu papētīt šo te jautājumu, ja? Un pēkšņi parādās arī pirms divām dienām laikam divu zinātnieku pat pētījums publicēts, ka šis vīrus ir tomēr laboratorijā radīts, un viņš vairs nav, teiksim, šis pētījums vairs netiek kaut kur izmests miskastē, bet viņš tiek publicēts jau, teiksim, mēdījos, ja? Tātad es domāju, ka ļoti daudziem, kas jūtu vibrāciju. Tas bija tāds globāls. Tas ir tas, ko teicu iepriekš. Ja tas sākās Amerikā, tad skaidrs, ka pēc kaut kāda laika arī šeit visi prasīs, dārgie kolēģi, ja, ko jūs mums šeit stāstījāt? Cikiem tie, tas ir Baidens un Sikspārņi, mums tas bija varakļānu fenomens. Jā. Tad es tā kā dažas varbūt savu tur viedoklī. Jā, par to rašanos, tur jau Austrālijā sāka sen pētīt, viņu vienkārši piespied apklusināt, zinātnieki par to tur pētīja un rakstīja, un tas bija. Bet nu tas spiediens bija, kad man tā kā pārsteidz, ka Amerikas Savienoto valstu zinātnieki pabaidījās, un viņiem neļāva publicēt tos materiālus. Tā tie materiāli patiešām tiek publicēti, Un man nu, tā ir uzticību ievieš nu, cilvēki, kas to zina un saprot un ir pētījuši, ka viņi saka, ka tas paveic tāds, ka ir, viņš nevar būt
nevar dabiski rasties, ka viņš ir mākslīgi. Nu, tur runāsim, ka kur tur ārsti nodarbojas, viss tas nav mana joma. Tātad liela varbūtība patiešām, ka tas ir mākslīgi radīts. Un jautājums nav par to, ziniet, nedomāju, ka tas ir speciāli, tas varbūt nejauši, kā tas kļūdas, kā viņš izkļuva, nu, lai ar to nodarbojas pēta. Un tikai tā, kā Raimonds arī to teici, vai Donalds Trumps iesāka tos pētījumus, tad viņam piespieda, un tur jau sākās politiskās spēles, nu, ka tas nevisai gudris cilvēks, nu, tā atsāks tādu veidot pētījumu, kas galīgi nav vajadzīgs, bet tā paši atgriežas, nu, labi, tā ir tā viena puse. Bet runājot tālāk, tā kā uz Latviju, kā projecējot, man liekas, ka mūsu sabiedrība, ot konceptuāli kā skatoties, ka mūsu vadība, valsts vadība viss, ka viņa vairāk skatās, ko teiks rietumi, nu, teiksim, Eiropas Savienībā, NATO, Amerikas Savienotās valstis, jo ko teiks cilvēki Latvijā, viņiem tas paliek kaut kur beidzamā vietā. Un viņi to uzskata, nu, tas nav tik būtiski. Jo tādas valstis, kā tur patiešām, kur mēs tā skatāmies, Rietumu valstis vai Francija vai tāpat Amerikā vai kaut kur citur, tur bieži vadītāji ir spiesti reaģēt uz, kā cilvēki teiks. Tas ir primāri, ne tā, kā tur kaut kāds priekšnieks no augšas kaut ko teiks. Ietekmēs, jā, bet viņi tomēr vairāk, nu, vairāk skatās, kā reaģē tautā. A mums, un ir kaut kas līdzīgi no daļie, ka mēs vismaz varam izteikties, bet mēs diezgan tā pasīvi izsakām savu tur neapmierinātību vai nepiekrīšanu, vai ka mums tur nesniedz informāciju. Nu, teiksim, ir Austrum valstīs, kur vienkārši tev tā nav iespējams tur protestēt vai kaut kur. Mums ir iespēja protestēt, bet mēs neesam pieraduši. Mēs esam tā mierīgi. Bija laiks, kad bija barikādes, bija Baltijas ceļš un viss, kur bet kā cilvēki. Bet mēs jau nedrīkstam arī protestēt, tas jau ir. Nu, jā, it kā nedrīkst, un ar visu šitādi ir viss. Un tur pamatā vienā ir, kad man visu laiku tas arī nepatīk, ka principā mums nav tā balansa starp tiesībām un atbildību. Tā tur ministrus tur mainīs, nu labi, maina un visi nāks tur jauni tādi. Un tas kabinets, ok, bet vairāk izklausās vismaz, kas ir plašsaziņas līdzekļos, ka vairāk ir cīņa par tiem amatiem. Nespēc kaut kādām idejām, ka nu, pateiktu kaut kāda ir programma vai kaut kas izveidotu, ko grib darīt, ar ko nāks jaunie un ko mainīs. Vai nu tā valdība visadē atkāpjas un tad nāk jauna valdība vai kaut kādas tie ceļi ir tā kā piesec, jo patiešām nav tā balansa starp tiesībām un atbildību. O tiesībās tur visādi arī savā starpā cīnā Saima un ministru kabinets, kas arī galīgi neloģiski liekas, ka vai atsevišķas partijas liekas koalīcijas savā starpā tur ir kaut kādas esēšanas. Bet nav tāda tā patiešām balansa. Es kā no militārā viedokļa, nu kā arī Raimonds labi zina, man vienu visu laiku ir tie piemēri, nu viņi tādi ir diezgan šausmīgi, ka, teiksim, kur ir misijās vai kur ir ceiši, ka karadarbības laikā bija no Afganistāna vēl to padomju laikā, kad komandierim ir jāsūta nāvē cilvēks vai jāatstāj piesekt vai ko, lai glābtu pārējos, tad viņam arī tā atbildība ir. Un tāpat vispārīgi militārās struktūrās ir, ka tev par to, kas ir tās padotās iestādes, tu nes atbildību. Jā, tu tur pieņem lēmumu, tev ir jāklausās, bet tu nes atbildību. Šeit gan ministrijas, gan ministru kabinets izpildvāra vai kaut kādi tās atbildība ir ļoti minimāli jūtama. O, tas man tā kā nevisai patīk. Un tā cenšanās visu laiku izpatikt, darīt visu, ko pieprasa no ārpuses onkuļi vai tantes, bet netik daudz skatīties, ko grib paskaidrot saviem cilvēkiem. Bet tas ir ļoti, ļoti nopietnis apdraudējums, ja, no nacionālās drošības. Jo mēs runājam par visaptverošu valsts aizsardzību, kur pamatā ir jābūt uzticība valsts pārvaldei. Pamatā te ir uzticība, cik uzticās cilvēki valsts pārvaldei. Nu, mūsu aptaujā liecina, cik uzticās Saimai, valdībai.
nu, tik zema gandrīz praktiski nekad nav bijis. Nekad nav bijis. Nu, un ja runā no nacionālas drošības viedokļa, mēs gribam ieviest to konceptu visaptrošos aizsardzību, pamata ir tā uzticība. O tie uzticās, a kādēļ neuzticās? Mēlošana, kas viens no pamatiem ir, ot, mēlošana, nevisu datu stāstīšana, izlocīšana, nepaskaidro līdz galam. Tur ir tās pamata. Es saprotu, situācija nav vienkārša. Saprotams, ka nav tie pētīmi. Situācija, Kārli, nav nevainas. Nē, nu varbūt arī tā var teikt, bet nu... Paši ievilka, paši ielaida un tikai tāpēc, kad nejēdza, kā viņu izrulēt. Tas bija jārisina no sākuma un jārisina saprātīgā veidā. Ja problēma bija medicīnas jomā, tā primārais bija jāstiprina tas sektors, kur bija problēma. Ja gultu nepietiekamība, pa to naudu, kas nošķiest, varētu izveidot entos hospitāļus. Iedomājieties, Kārli, kas būtu, ja būtu karš. Un viņi tagad raud par to, ka viņiem joprojām nav gultas pietiekamas. Nu, kas arī ir pilnīgi smuļķības, jo Domburu raidījumā prasīja Dūrītim parlamentāram sekretāram, cik valstī ir Covid gultu. Viņš nezin. Tā vietējā skaitļu sliktu. Otrā persona pēc ministra. Viņš nezin. Tagad Citkovskim prasa, saprotiet, tas norāda uz to, ka tie cilvēki reālu darbu nekad nav darījuši. Ka, kur viņiem būtu pēctecīgi jādara lietas, piemēram, jāapzina situācija, jāpieņem lēmumus. Tas nozīmē, viņi grābstās. Citkovskim prasa, kur nu, viņi ņēma to informāciju, kur ir pārbaudām un apskatām informāciju par ierobežojumiem, kur viņi rāva, viņi esot paskatījušies uz ārvalstīm. Nu, viņam prasa, jums ir tas saraksts, kurās valstīs, kas no sākuma muldēja, kad esu. Pēc tam beigās, ka viņam noprasīja ritīgi pierē, izrādās tāds saraksts, viņam nebija, kurā valstī kāda ierobežojuma, kāda pamatojuma. Ja? Tas nozīmē, ka pamatojuma visām šīm te izdarībām nav nekāda. Tas ir zem devīs, kā tai vecajā filmā šauj uz labu laimi. Nu kā Dagnī vēsturniet, šauj uz labu laimi, gan jau trāpīt. Vēl, ko es gribēju par atbildību. Un Kārlis uz kara piemēriem to risina, bet nu, paskatīsimies arī mazliet atpakaļ par atbildību un par spēju uzņemties atbildību un stingri stāvēt ar savu viedokli. Nu, pat mums te bija pagājušā nedēļa tādi varoņi karogplēši, ja? Nu, galvenais karogplēsis, kas vienlaikus ir mūsu ārlietu ministrs. Tad, kad viņu noķer skatoties hokeju ložā, es jau nē, es nē, mani tur Kariņš ļaunais sūtīja, es tur protokolu pildīju. Nu, kas notiek, viņš pēc būtības pārdeva savu biedru 6 sekundēs. Runājot kara terminoloģijā, ienaidnieks viņu paņēma gūstā, viņš nodeva dzimteni 6 sekundēs. Nākamais gājiens, viņš jau pats negāja plēst to karogu, staķis lūk viņu. Aicināja, jā. Tā, runājot kara terminoloģijās, divi, tas norāda, tas raksturo cilvēku. Un tas ir mūsu valsts varenais ārlietu ministrs. Viņš īsā laika periodā nodod savus divus biedrus, kara biedrus, vienā setā. Tad, ko mēs viņam uzticam valsti? Saprotiet, ja viņš šādos sīkumos pārdod čomu, tad valsti pie laba biznesa piedāvājuma, nu, atpastāv risks, ka var notirgot, ja? Un tad mēs brīnamies, kāpēc mēs klanamies Eiropai, kāpēc mēs izpildam visādas Eiropas, skrienam pa ratiem pa priekšu, nu, nu, mēs tak redzējām, nu, tālu nebija jāiet, nu, tā ir tā filozofija, un tad tie bija tik uzskatām piemēri, ka es jau neesmu vainīgs, es nē, bet lūk, vat tie divi, ja? Nu, nu, tas arī jūs vienkārši. Sakāt par atbildību, es te iestarpināšu. Turpinājot sarunu par bērnu vakcināciju, te ir uzrādīts pieteikšanās kārtība. Un tad lūk no 12 līdz 13 gadiem ar vecāku klātbūtni un no 14 līdz 17 gadiem nav nepieciešama vecāku atļauja. Par šo vecuma grupu no 14 līdz 7 nenes atbildību ne valsts,
jo tā ir brīdinājusi, ka pētījums turpināsies 2 gadus. Ne arī vecāki. Kas notiks, kad sāksies komplikācijas, jeb plaknes? Jo, redziet, līdz šim pieaugušajai grupai viegli bija novirzīt komplikācijas uz ašošajām citām veselības problēmām. Atceramies, ja? Stāsti par trombiem, sirdsdarbības problēmām. Bet kā būs ar bērniem? Kādas atrunas sāksies šajā gadījumā? Lūk, man tas biedē reāli. Es nezinu, kā jūs to redzat. Nu, tā kļūst vecāka problēma. Tā kļūst par vecāku problēmu. Jo, nu, ja tie Dievs nedod, būs, teiksim, tāda scenārija, ka bērns iegūst kādu invaliditāti vai kādu, nu, tā kļūst par vecāku problēmu. Un pie tiem valsts grašiem, ko valsts maksā šādos gadījumos, nu, es pat baidos domāt un pat baidos modelēt to situāciju. Es joprojām ceru uz vecāku saprātu. Ar savām veselībām viņi var niekoties, viņiem ir dažādi argumenti, viņiem varbūt ir spiediens darba vietās, viņiem varbūt gribās ceļot, viņi varbūt ir apjukuši no visu šīs te informācijas plūsmas, tas ir savādāk, bet nu, es ceru, ka viņiem pietiks prāta tomēr neligzam citiem savus bērnus. Kā jūs kā vīri redzat šādu situāciju, ka no 14 līdz 17 gadu vecumam nevajag jūsu, kā saka, vecāku atļauju un bērns var darīt, kā viņš vēlas, un mēs zinām, ka bērni daudzkārt dara, atdarina. O, tur tie izdarīja, nu tad es pakaļ skrienu, un mēs jau to zinām, to, cik vienkārši ir kādus tur pierunāt uz kādām netik labām lietām, jā. Ja? Nu labi, ja teikt, es tā varu pus pa jokam pateikt, man jau bērni ir sen no tā vecuma, man jaunākais jau ir pāri 30, tā kā man tāti maz bērni, un tas jau vienalga ir tāpat ģimene un viss. Tas ir tie diezgan nopietni jautājumi. Šeit ir tās kopsakarības, ot, ko mēs arī iesākam, kā viņš ir cēlies, un kas tas vīruss ir, un gribētos, nu es ar zinātnieks un nodarbojies arī labi, es neesmu Protams. Saprotams, neās, ne ar tāda veida zinātnī. Bet jautājums ir tā, pieņemsim to variantu, kas tā kā izskatās varbūt diezgan liela, ka tas ir mākslīgais, nu, ka viņš ir, bija radīts un viss. Tur ir sīkākā informācija, kā ar viņu var karot vai nevar karot, vai viņam kādas būs tās sekas, jo tas jau bija 90. Gados, tas jau ir attīstījies, ir ilgus gadus, labi, viņš bija laboratorijā, nu tā atisprucis tīšam vai netīšam ārā ir. Tātad, ja tā ir tāda virziena, tad zinātniekiem tā informācija ir vairāk. Varbūt tie, kas zina, viņi baidās teikt, lai tā versija nu nebūtu, nu kā no laboratorijas iznākuši, jo tas, kas Ķīnā aizbrauc tā, starptautiskā tā veselības tā komisija un kas tur pārbaudīt no ANO. Nu tā ir tāda, tās komisijas, tas arī parāda, ka arī tās starptautiskās organizācijas bieži ir, nu tur ir cilvēki, kas tur vada vai kā viņi ir gan uzpērkami, gan visādi, gan ietekmējami, kad principā ticība tam ir maz. Un tā cilvēkiem ir zudusē tā ticība visādos līmeņos. Visādos. Nu, teiksim, labi, mums ir šeit valsti uzticībā, mūsu valsts pārvaldei, nu, mēs visi zinām, kāds var paskatīties. Ja ņemam Eiropas Savienībā, kas notiek arī, vai kaut kur citās lietās, nu, arī jautājumi. Ir jautājumi par to, ka tur sola daudz runā par sankcijām vai kaut kas, kāda tā rezultatīva, kāds ir rezultāts. Tas rezultāts ir, ka pēc dienas maina savus viedokļus. Nu, piemēram, gāzes to vadu. Eiropas Savienība, jā, tur zini, vajag apturēt un tam līdzīgi Baidens sacīja, jā, mēs nepretosamies Vācijai, lai tur nestrīdētos ar Vāciju. Jā, Eiropas Savienība, jā. Iznāk, ka visu laiku kāds, ka tur ir kas spēcīgāks, kā pasacīs, nu tā būs tā, kā piekrīt, nav īsti savu viedokļa. Nu tas mēs vienkārši redzam un, piemēram, man arī nevieš uzticību tām visām arī augstākām organizācijām. Nu jā, un tāpat arī attiecās uz visām tām veselības organizācijām. Jā, ot, pētījumu nav. Es gan varu arī tā sacīt viņiem
dot viņu vietā arī kaut kādu paskaidrojumu, kādēļ tas nav. Saprotams, ja tas vīrus ir zināms, ka viņš ir ļoti bīstams, un ka parasti vakcīnās izstrādā tur ir 5-10 gadi, un tagad nav tā laika, jo tad cilvēkiem būs lielas problēmas kaut kādi, lai cīnītos. Ja piemēram ir tā, nu tad varbūt ir tāda sasteigta visa tā vakcinēšana, varbūt, es nezinu. Bet jautājums ir bieži par to, ka es saku, nav ticības. Nav ticības gan no pašas augšas, kas nāk. Nu, papildus jau vēl arī strādā cilvēki un visādas organizācijas, vai kā, kas arī vēl ievieš visādus viltus ziņas, arī pa vidu. Un mūsdienās ir internets, un tas kaujas lauks ir pārgājis uz internetu visādās jomās, militārē, teiksim, sadzīves, vēlēšanās un viskas politiskā jomā, viss arī tur ir pārgājis vairāk. Tad ir tā situācija, nu, ir diezgan tāda sarežģīta, bet es vairāk tā kā pievēršu uzmanību un skatos šeit, ka Latvija kaut kādi sakārtot. Labi, cilvēks sāk ar sevi, ar savu ģimeni sakārtot, lai būtu attiecības. Man, paldies Dievam, ar ģimene ir normālas attiecības, tur es tā kā neuztraucos, bet gribētos arī, lai valstī būtu normāli. Nu, nevar būt, ka nav komandas to, ko Ilzīte arī teica par to, ka, nu, kas tā par komandu, ja komandas biedries par otru, tur, nu, izsakās, ne tikai tas piemērs ir, tur ir daudzi citi, kad premjers pasaka vienu, ministrs iznāk pasaka citu. Tas ir pateikt, bet te bija klāja nodevība. Nu, jā, nē, es Ilzīte, es saku. Atsitības pārmešana, ka es jau nē, mani viņi. Nu, citi, jā, citi. Būtības, jā. Tā ir, ka nav kā komanda, ka jābūt ceši, ka ir krīzes situācija, nu tāda ir kā problēma priekšā situācija, tad jābūt stingrai komandai. Un es savā laikā vēl kā arī biju Saimā, es arī premjere laikā bija, es uzdevu jautājumu, viņa zin par to, ka NATO organizē katru gadu krīzes pārvaldes mācības. Man izskaties, ka viņa nezināja, ka viņa ir vispār vadītāja tās. Un tas nav tikai militārā, tur ir arī civilie visi piedalās. Un pamata uzsvars ir uz civiliem. Nu, augstie arī militāri piedalās, arī tur Zviedrijas ir piedalījušies. Uz akadēmijas bāzes bija arī. Tas katru gadu notiek. Ko ir mācījušies? Vai šitie cilvēki ir piedalījušies, ka viņi tur bruņoto spēku apvienotā štābā ir speciāla vieta, kur atrasties tur krīzes visas. Tas lietas ir kaut kādi notikušas, bet es neredzu, ka viņas tiktu izmantotas atsaukties un kaut kādi tā organizatoriski būtu, nu, tāda normāla tā sadarbība. Viss iet kaut kādi dažādos virzienos. Nu, redzēsim, es skatos, Raimond, jūs gribējāt kaut ko papildināt, vai es varu turpināt? Nē, nu es gribēju papildināt ļoti īsi. Nu, šeit mēs esam neskaitāms reizes runājuši un vienkārši ir mierīgi jāpaskatās patiesībai acīs. Nu, to, ko Kārlis saka, viņi tur negrib, nevar, nu, viņi nav spējīgi, Kārlis, viņas nevar neko iemācīt. Tāpēc, ka orangutānu nevar iemācīt baletu un gaidīt no orangutāna, ka viņš pēkšņi tev gulbi ezeru. Tu vienkārši centies visu laiku, kā labs cilvēks, piesniet savas īpašības kaut kādiem pilnīgiem, nu, piedot daļu, nu, viņam pilnīgi ir stulbeņi. Un tu gaidi no stulbeņiem adekvātu rīcību. Otra problēma ir, ja būtu miera laiks, normāls, ja, tad iespējams, ka neviens nepamanītu to viņu stulbumu, nekompetenci vispārēju, bet šobrīd ir, nu, nosīt kara laiks, ir nepieciešami cilvēki, kas ir vadījuši kaut ko, kas pot pieņemt lēmumus. Un to, ko Ilis pateic, ja tev vesels bars cilvēki, kur nekad mūžā neko nav vadījuši, neko nesaprot, ne no vadības, ne viņiem ir izglītība. Un viņi gatavojas pilnīgi citādai, mierīgai dzīvei 18. Gadā. Šobrīd, ja, kur tu tikai nepagriez visur, ir kaut kādi, nu, kaut kādas problēmas un kaut kādi, nu, pilnīgi idiotiski lēmumi. Tu vienkārši centies sagaidīt no cilvēkiem, kuri nav spējīgi ne uz ko, centies sagaidīt, ka viņi pēkšņi tev skaistu dziesmu noziedās vai es nezinu, vai hokeju spēlēs. Un, protams, mēs varam cerēt un visu laiku katru reizi atkal un atkal pārliecināt. Otrais lielais moments, ka, nu, teiksim, visa šī ticība, ja, ko tu saki, viņa jau sabrukusi ir ne tikai valsts pārvaldes iestādēm, bet to, ko mēs nu pat runājām par mēdījiem tā saucamajiem, ka viņi sešos no rīta tev saka vienu, un uzcīti sešos no rīta, zin, kā viņi saka Berlīnē, ka mēs esam ieņēmuši Maskavu, pēc tam 21. Viņi zina, ka tomēr Berlīna ir ieņemta, ja, un pa vidu starp to ir
nu, nosacīti dramatisks kritums, ja, milzīgi. Varat, un kā tu vari ticēt, kā tu vari ticēt šiem visiem cilvēkiem? Nu, nekā, ja, nekā. Otrkārt, es gribētu vēl arī, nu, tā sabiezināt krāsu, jo kāpēc es sagaidu, ka šeit būs daudz nopietnākas problēmas ar šo te laboratorijas vīrusa lietu. Tas ir gluži tāpat, kā piedod, nu, policijā vai citur, piemēram, atrod, nu, cilvēku, kurš ir nogalināts. Jautājums, vai tā ir pašnāvība, vai tā ir slepkavība. Un, ja pašnāvības versija atkrīt un pēkšņi slepkavības versija, tad atvaino, tas maina pilnīgi visu. Tas nav tā vienkārši, oi, mēs kļūdījāmies, mēs te tagad, nu labi, neko norakstīsim, zini, kā zaudējumos un pabeigsim, ja. Tas, dārgie kolēģi, maina pilnīgi visu. Jā, kas palaida vīrusu, kāpēc palaida, ar kādu mērķi palaida. Es jau jums teicu šo sazvērstības teoriju, jā, teiksim, pabeidzot ļoti īsti sazvērstības teoriju par to, ka viņi speciāli to vīrusu palaida pirms Trumpa vēlēšanām, lai vienkārši nomauktu visas tās vēlēšanas, nu, kas viņam principā ir izdevās. Jā. Tā kā es domāju, ka ļoti daudziem būs nemierīgi laika priekšā. Jā. Nu, un Ilze, es gribēju pajautāt, nu, bet tieši tā, nu, mūsu teiksim, tā, vietējiem politikāņiem. Es domāju, ka daudziem no viņiem arī būs ārkārtīgi nervozi nākamajiem mēnešu un nākamais, teiksim, pusgads. Kā tu domā? Es domāju, ka viņiem jau tagad ir, viņiem ir tā panika un histērija un agonija, jo paskatieties arī vēl uz vienu, ko es gribēju arī vērst jūsu uzmanību. Pēc tam, kad Pavļuts izmuldējās par to, ka testi nav uzticami. Saprotiet, ja to filmu attina tagad atpakaļ, tad valsts, ja ministrs zināja, ka testi nav uzticami, un skatāmies atpakaļ uz, tā, uz neusticamiem testiem, tika valsts ekonomika apturēta, ja, milzīgi valsts finanšu līdzekļi iztērēt. Un šobrīd, kas notiek? Šobrīd visu laiku gan Cickovskis, gan tas jaunā zvaigzne Briģis, kas tagad arī tagad ir paplašināts tas referentu loks, kas referē par Covidu, ir paplašināts ar Briģa kungu. Viņi, piemēram, vairs nerunā, kā kaut kādas, saistībā arī ar to saucamo zaļo sertifikātu, ka tur būs iespējamība personām kaut kādas lietas darīt, ja viņiem būs negatīvs tests. Par to vairs nerunā. Un to arī Domburs uzsvēra, ka paga. Eiropa teica, būs trīs opcijas tajā papīrā. Nu, ne papīrā tajā, ko ar struntā, ja. Būs izslimojis, vakcinēts un negatīvs tests. Bet tagad šie te divi jaunie, nu, Cickovskis vecais runas vīrs, Briģis jaunais runas vīrs, viņi runā tikai par divām opcijām. Kur palika testi? Jautājums, kas ir noticis ar testiem? Vai tad testi mums vairs tā kā nefunkcionē vai kā? Un kurš kurā brīdī zināja, ka testi, nu kā saka, nav validi, ja? Ka viņu, jo tur skaidru un gaišie papēti, ko Pavļuts pēdējā laikā teica un arī citi šie runas vīri teikuši. Viņi skaidri pasaka, ka testiem īsti nevar uzticēties, nu, ka viņi neuzrāda infekcijas izplatību, ka viņi neprecīzi datus dot un blablabla pēkšņi, ja? A te gadu mīlī turēja uz bremzēm valsti. Nu, tad kas tad notiek? Tad kā tad ir patiesībā? Tas ir tas pats jautājums, ka pa sikspārnu. Apēdi sikspārnu vai izmuku vīrusu, jā? Ja? Arī. Tad tests bija, teiksim, nu, ko mēs arī iepriekš apspriedām Portugālē. Kā konstatēja, ka PCR testi nav izmantojami Covid infekcijas identificēšanai saslimstības, ja? Kas ir vispār divas dažādas infekcijas esamība un saslimstība vispār divas dažādas lietas. Kā Portugāles tiesa pieņēma šādu lēmumu, Portugālē viszemākais saslimušu, nu, Covid slimo rādītājs. Tas pats Austrijā, tas pats, jā. Mums savukārt klusītēm visu laiku ziņģēja par testiem, gāza milzu naudas miljonos, tagad testi pazuduši no tulkojuma. Kur palika? Un kā tad tagad būs? Un arī cik interesanti ir, ļoti jālas ir caur rinā, pastieties, cik interesanti ir izveidot tā sistēma, ka tu vispār, lai ierobežotu pārējos, ja?
izslimojis, prislimojuši, varēs uzskatīt tikai tādu, kurš iepriekš ir bijis testējies un kuram bijis pozitīvs tests, un viņš tajā certifikātā varēs saņemt. A, ja tu aizēji, ja tu esi bijis bezsimptomu slimnieks, ja tu neesi bijis testēts, ja tu neesi bijis pie ģimenes ārsta, ja tu neesi saņēmis slimības lapu, bet tev antivielas ir kā jūra, ja? Tu neesi bijis slims. Tu tajā pozīcijā nekvalificējies. Arī cik interesanti. Es saku, krāpšana, viena dzīva, tautas muļķošana un krāpšana. Nu, un, protams, nepārprotamā opcija, tu esi vakcinēts. Jā, nu, tas viennozīmīgi. Ja? Nu, bet tad tajā Dombura raidījumā ļoti interesanta durīt saprat, uz kurien Domburs ar tiem jautājumiem, viņš jau tā tieši, tā kā es tagad tā neizdarītu tik klaišs secinājums. Savukārt, es noklausoties sapratu uzreiz, par ko ir stāsts, ja? Kad testi ir pazuduši. Dūrītis teica, nē, tur būšot arī testa opcija, jā, jā, kā tad, nu, es gribu redzēt, kas tur būs un kā tur būs. Ja? Kā, nu, tur ir tik daudz interesantu lietu, un es domāju, ka Paļus arī ir nepajokam nobijies tieši tāpat, kā ir nepajokam arī Cickovskis, jo kā viņš sniedz intervijas, ka viņš skatās, nezin, kur zem galda, vai tur kāds sēž vai suflēs. Nevienu reizi acīs neskatījās. Jā, viņam nav, tas norāda, ka cilvēki nav pārliecināti par savu viedokli un ka viņi ir sabijušies. Nu, es domāju, Ilze, ka šeit ir pat vairāk. Viņi nevis pat pa viedokli sabijušies, bet ka viņi jūt, nu, ņemot vērā, uz kuriem tā lielā virzība iet, ka viņi jūt, jā, ka viņas arī nozīmēs pa vainīgi gala beigās. Tieši tā. Un iedomājies, kas tad tagad, ja sāktu pētīt, kurā brīdī mūsu varas vīriem un viņu tiem runas tām sejām bija zināms, ka tie testi nav īsti izmantojami. Un kā viss tas, un es domāju, ļoti interesanti, es ceru, ka varbūt sāks runāt tie divi, kurus no veselības ministrijas patrieca, tur tas viens, tas valsts sekretāri, un otrs, es ceru, ka viņi sāks kaut kā runāt, un ka varbūt nāks gaismā, kā tā bilde tika mālēta, ja? Jo tas, ka tie skaitļi tur, nu, tas ir no laika gala, bet viņi jau nekautrējoties turpina, viņi tā kā uzņēmuši to ziņi, tā viņi arī mauc. Viņi ar tiem skaitļiem turpina tāpat, kā viņi manipulē, tāpat manipulē. Nu, tāpat tās joprojām referē pa tiem testēto skaitu pret jaunatklātiem gadījumiem, izved kaut kādu mistisku procentu, kurš vispār neko neparāda un kas vispār, nu, viņš vispār nav nekāds rādītājs. Tā kā, nu, es nezinu, bet es domāju, būs ļoti interesanti. Būs ļoti, un tagad vēl šī te jaunā valdība, kur policija tagad vadīs. Nu, tur vispār, nu, es domāju, būs ļoti interesanti. Būs ļoti. Es domāju, ka tikai tam varakļāna fenomenam nenāksies nostrādāt. Ka tik pie beigām nebūs tā, ka tiešām būs jāatlaiž. Bet tur jau kā baigais risks pastāv. Tur pastāv risks tāds, kad... Nu, kāpēc procedūras ir, Kārli? Ja prezidents atlaiž Saeimu, tad ir referendums. Tas ir jāapstiprina tautai caur referendumu. Jā, labi, tā laikam bija bija. Ja tauta nenobalso to vajadzīgo proporciju. Tad prezidents. Prezidents. Jā. Nu, te ir tā spēle tāda. Es pieļauju, ka varbūt... Nu, kā tur soctīklos teica, ka tur esot viņam viena padomniece ieteikusi nākt ar to strikto izteikumu par to iespējumu atlaišanu vai kaut ko ar to mājienu. Bet es domāju, ka tur, nu, tur var interesanti būt. Viņš tikpat labi var to darīt. Un var viņš arī, nu, tur, bet, nu, katrās, jā, par interesantu mēs nevarēsim žēloties par garlaicību. Es domāju, ka mums būs ļoti interesanti. Tas ņemot vērā vēl to, ka Saeimas vēlēšanas ir tikai nedaudz vairāk pa gadu palicis. Jā, tur ir, kā tur iznāk, tur ir kaut kādi tie termiņi, kad, bet... Tu termiņš ir gadu līdz, laikam, nākamās Saeimas nedrīkst. Jā, tad atlaiž atlaiž, kā tur sanāca, ka viņam viņš paspēja tur atlaiž. Jā, nu, viņš atlaist līdz oktobra, tai pirmajai, kā tur bija? Jā, kā jā. Pirmajai sestdienai. Bet es tagad jums sarunas beigās uzdošu četcerīgu jautājumu visiem.
Nu, kā jūs domājat, nu, vajag vakcinēt mums tos bērnus, vai tomēr nevajag vakcinēt? Nu, tā skaidra atbilde, jā, nē, lai būtu skaidrība. Nē, nē, es savu viedokli izteikšu uzreiz. Jautājums ir, ja bērniem ir attiecīgi vecums, no kura viņas kļūst jau par, teiksim, visiem iespējamo tiesību subjektu, viņi paši var piesiet balsot un vispār, un tad viņi ir uzņemās atbildību paši par sevi un savu veselību, bet tiem, kuriem 14 gadi, līdz 18 gadiem noteikti nē, nu, es pieļauju, ka tur vajadzētu tiešām būt tikai ar vecāku ziņu un vecāku atļauju, bet riskēt ar bērniem kā tādiem, nu, Es nedomāju, ka vecāki gribētu riskēt ar savu bērnu veselību dažādu iemeslu dēļ, to, ko tu pati nosauci visus tos procentus, jā, ar visādiem, teiksim, blakus efektiem. Jā, nu vajag taču arī tomēr saprast, es, protams, neesmu ārsts, bet katrs cilvēks ļoti individuāls, un kā saka, kas vienam ir labi, otram nāvējoši, jā, un nekad nebūs vienādi. Jā, nekad nebūs, mēs arī nezinām, cik daudz cilvēkiem ir dažādas slēptas hroniskas un nehroniskas saslimšanas un kādas arī. Tur ir virkne dažādi, milzīgi daudz jautājumu. Jā, un gala beigās, nu, ja vēl būtu situācija, ka kāds atbild par to, ka ir nāves gadījumā kompensācijas no valsts vai ir kaut kāda tur, teiksim, nu, valsts atbild par kaut ko. Bet šeit es saprotu, ka neatbild neviens ne par ko. Kompānijas neatbild, valsts neatbild un, apmēram, atbild tas, kurš pieņēmis lēmumu to darīt. Nu, līdz ar to, teiksim, es domāju, ka nu, bērni, kurā gadījumā ir visvairāk ietekmējumākā un vis, teiksim, mazāk aizsargājumākā grupa. Nu, viņi, protams, ir īpaši saudzējumi. Ilze, kāds jūsu viedoklis? Es gribētu teikt, ka šis nu ir tas brīdis, kad arī gan tos mazos, gan tos lielos, arī tos 14, 16, 18 gadīgos bērns ir jānosēdina strīpiņā un ar viņiem kārtīgi jāizrunājās. Un jāpasaka viņiem, ka neviens šobrīd nevar dot nekādas garantijas. Un vecākiem ir jāspēj runāt ar saviem bērniem un pārliecināt viņus un pateikt viņiem, ka aizdomājieties. Jums šodien šķiet baigi forši, moderni, varbūt aizskriet zem lozunga, es uzticos zinātnēji ar sapūderētām smadzenēm, ja, aizskriet novakcinēties. Bet ko jūs darīsiet pēc gadiem 10, kad jūs gribēsiet radīt bērnu? Un ja jums būs problēmas un jūs viņus nevarēsiet, nu piemēram. Kaut, ja pastāv kaut vai 0,1%, ka tāda iespējamība būs, vai, piemēram, ja pastāv kaut vai 0,1%, kad nākamie pēcnācēji var dzimt ar kādām patoloģijām, vai šobrīd kāds var par to atbildēt? Un tāpēc vien, ja kādam ir dārgi savi bērni, tie bērni ir jānosēdina strīpiņā un skaidri viņiem jāizrunājās. Un es nedomāju, ka bērni ir tik stulbi, ka viņi paši nesaprastu nākotnes iespējamos riskus. Nav teikts, varbūt tie riski nekad neiestāsies. Un Dievs dod, lai viņi nekad neiestātos. Bet tas, ka pa viņiem ir jāizrunājās ģimenēs, tas, ka vecākiem ir jāpasaka, nevar tā, ai, ei, izdara, kā tu gribi, nē, tā nevar. Tā ir mūsu nācītie, mūsu bērni, tā ir mūsu nākotne. Ir vienreiz normāli jāparunā ar saviem bērniem. Nevis ar īziņām un ar telefonu un ar kaut kādām tādām lietām, bet normāli jāizskaidro. Un jāpasaka skaidri, neviens nezina. Neviens nezina. Un bērniem vienkārši vajag paskatīties uz priekšu, ko viņi darīs nākamā dzīvē, kā viņi plāno savu dzīvi. Tu, nu, un ja tiešām, nu, ja nu kāds pēc tādas sarunas izvēlās, ja, to darīt. Nu, tad viņš ir savs laimes kalējis pats, nu, tad tā ir viņa atbildība, viņa izvēle, un. Bet es uzskatu, ka primāri vecākiem šobrīd ir stingri jāieņem savu nostāju, ar bērniem jāizrunājās, un tomēr jāiet tur pauzīt. Jo 80 gadījumu, kam ir bijušas smagas saslimšanas procentuāli no kopējā bērnu skaita, viņš sastāda tik niecīgu procentu. Viņi pat nav bija, nu bērns nonāca slimnīcā, nu bērni nonāca slimnīcā ar meningītu, bērni nonāca slimnīcā ar smagām cūciņām, gal beigās ar aklo zarnu, ja, nu vienmēr ir slimojuši visi, ja, bet es domāju, ka te ir vecākiem tiešām beidzot jāpastrādā. Vecāki ar sevi var niekoties, ja, tā, man gribas ceļot, es iepotēšos, atšujieties no manas, bet, nu, par bērniem tomēr vajadzētu padomāt. Kārli? Abi. Es pievedīšu savu piemēru no 4
Viņiem bērniem trīs ir izslimojuši, bet kā vecākā meita sacīja, nu, viņa subjektīvi kādu nedēļu pazaudēja ožu, viņa nav gaisa, vakcinējušies nav neviens. Es saku, pazaudē, nu tādas kā pazīmes, ko saka par to Covid, bet viņa nekā tur nejūtās. Un vecākais mazdēls ar, nu viņam arī 30 gadu tur un kā, un mazmeita viena tur, bet viņi, nu tā ir, to, kur ir bijuši, nav tur gultā gulējuši vai slimnīcā gulējuši. Tas ir tā, sievai gadījās, kā laikam normāls sārs, ne tik bieži viņai tur vēzi, tur viņš pasacīja, jums nevajag vakcinēties, nu tā kā, nav ieteicams. Mm-hmm. Nu, tas ir, nu, cilvēki konkrēti zina, ka tās analīzes un izskatā veselība nav tā. Es vienkārši pievedu konkrēti tā piemēru un viss. Tādēļ par mazbērniem, nu, kur mazdēls man tā tur divi gadi vai tur divas mazmeitās, kas tur nav slimojušās šeit. Nu, tas ir viņu vecāki jau tur zina un visi tā dara, kāpēc es tur seši neiejaucos, ja man jautās. Tad, bet ja man vajadzētu izvēlēties, Ilzīt, arī pareizi, ja tu sacīji, kad es jau nu noteikti stingri pastudētu un tos jaunos jaunojies patiešām censtos, ka nevajag to darīt. Kas jau ir vecāki, nu tā kā pilngadīgi, nu jā, tur es pastudētu kopā, ja jautātu man. Mm-hmm. Bet ja viņi nejautā un viņi to nedara, viņi ir savu ceļu gājuši un pagaidām ir viss ok. Labi, paldies jums par sarunu, tik produktīvu un atklātu. Ilze, gaidam jūs atkal ciemos kādu reizi, neaizmirstiet par mums, lūdzu, jo ar jums saruna ir tā vērta. Paldies jums! Paldies jums arī uz redzēšanos! Paldies visiem skatītēm un Ilzītēm vēl dubult! Visu labu uz redzēšanos! Sargam bērnus, sargiet savus bērnus. Sargam, jā, es arī kāds esmu to rakstījis, ka mūsu nemirstība ir mūsu bērnu spēcnācijas un mazbērnus. Labi bērni jau man ir. Arī nācijas, lai cik nebūtu nācijas vārdu. Jā, arī.